Re, viss ēters ir te! Bet pat labi apvienotajā karalistē uz lielā ekrāna 15 pilsētās iespējams noskatīties latviešu filmu Dvēseļu putenis, kam britu izplatītāja Parkland Entertainment izvēlējās citu nosaukumu – Rifleman, latviski strēlnieks. Filma tiek rādīta latviešu valodā ar angļu subtitriem, tādēļ filmas izplatītāji nebija cerējuši uz lielu apmeklētāju skaitu, taču latviešu diaspora ir sagādājusi kārtējo pārsteigumu, citīgi atbalstot savējos. Jāpiebilst, ka atsauksmes par filmu arī no britu puses ir labas. Apvienotajā karalistē kinoteātriem bija ļauts atvērties tikai no 4. Jūlija. Daudzi kinoteātri valstī joprojām ir slēgti, tādēļ, piemēram, Lesterā, kur dzīvo liela latviešu diaspora, filmu izrādīt pagaidām nevar. No Peterboro turpina mūsu korespondenta Lielbritānijā Joze Kalve. Peterboro Showcase kinoteātrī interese par latviešu filmu bija tik liela, ka nedēļas nogalē nācās rīkot papildu seansus. Pandēmijas dēļ joprojām nepieciešams ievērot piesardzības pasākumus, tādēļ pie ieejas sastājās pat rinda. Dzīvojot ārzemēs, tomēr tu gribēs redzēt latviešu kultūru, latviešu filmas, un tāpēc atbraucām paskatīties savām acīm. Piesardzības pasākumi paredz ne tikai roku dezinficēšanu, bet arī sēdvietu skaita samazināšanu zālēs teju uz pusi. Pēc ko vispār bandu kur nav būts? Mēs tikai mājās paši izolējāmies, lai aizņemt reizi nedēļā uz veikalu, un tas arī ir principā viss. Un tagad uz kino. Jā, un tagad uz kino. Nu, es pat necerēju, ka būs tāda iespēja, sakarā Covid uz Latviju netiek, un man nemaz tāds sapnis nebija. Šodien nevar šeit nebūt tu latviešu valodā uz lielai. Filmu, tas kaut kas vienreizēs, un tāda iespēja nevar laist garām. Jā, filmu es redzēju jau Latvijā, kad viņa bija iznākusi klajā, un tagad gribēju parādīt savam vīram, kurš ir no Slovākijas. Kas Latvijā redzēja, teica, ka ļoti skaisti filmu, tāpēc arī braucam skatīties. Noskatīties filmu latviešu valodā uz lielā ekrāna Anglijā ir īpaša pieredze. Tādēļ kāds pāris pat mēroja 3 stundu garu ceļu. Es domāju, nekad viņu neredzēšu vai kaut kur darbūt datorā, bet šitā, es domāju, būs ļoti jauka pieredze. Interesanti, ka citautieši labprāt skatās filmas oriģinālu valodā ar angļu subtitriem. Tādēļ zālē ir ne tikai latvieši. Mēs esam kopā ieradušies ar manu puisi Jamie, kuram interesē arī latviešu filmas. Tādēļ, kad būs, es saprotu, ka angļu valodā arī teksts, un ļoti grūti ir dabūt latviešu filmas ar angļu subtitriem. Ceru, ka filma būs laba un varēšu saprast. Ja nē, tad prasīšu savai draudzinei. Filmas anotācijā, ko rakstījuši paši briti, teikts, filmā redzamas Pirmā pasaules kara šausmas un brutalitāte, kas tiek rādīta ar 17 gadus veca puiša acīm, kurš no lauku zēna kļūst par zaldātu. Lai arī viņš nav pieaudzis un viņa tēvs bijušais strēlnieks ir par vecu armijai, viņa abi tiek iesaukti vienā no pirmajiem Latvijas nacionālajiem bataljoniem. Vēlreiz nāku skatīties filmu, pārskatīt. Ļoti laba filma. Iesaku visiem noskatīties. Fantastiski, iesaku noskatīties. Emocijas daudz. Gan ir par ko paraudāt, gan ko aizdomāties. Labprāt, vēlreiz noskatītos. Brīnišķīga filma. Skatītos vēlreiz un vēlreiz. Filmas režisors sagatavojas īpašu sveicienu no Latvijas. Prieks, ka beidzot šo filmu bija iespēja nogādāt, lai jūs to redzat. Un ka to vēl rādīs kinoteātros, par to man ir paties prieks. Mans lūgums ir paņemiet pa kādam anglim līdzi, lai viņi atnāk un paskatās, kas mēs tādi esam, kas ir strēlnieki, kas mums ir devuši iespēju līdz šim pat brīdim runāt latviski. Pateicoties lielajai skatītāju interesei, drīzumā to pilsētu saraksts, kur var noskatīties filmu, tiks papildināts. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Peterboro, Lielbritānijā. Kā apstāties?